maiņas starp sastāvā. Un Aitraka piekāpās, lai arī Omārs Marmūšs, futbolists, kurš šobrīd ir rezultatīvāks sastāvs. Kevins Traps komandas kapteins, pirmais numurs vārtos, aizsardzības centrā. Tuta 35. Bildes, kā jau ierasts, un iesnešiem. Un Žiga Lipušķeks komandas kapteins arī tikko ar Kevinu Trapu. Un RFS komandas sastāvs, redzam šādu izvietojumu. Lūkosim spēles gaitā, vai tas tik tiešām būtu vēli. Starts sastāvs var teikt jau diezgan ierasts, jo vairāk futbolisti jau ilgāku laiku. Metro ir speciāla apsardze, kā viņi tiek pieskatīti, un visa tā komunikācija, kāda ir ap šo spēli, bijusi te ļoti bīstams centrējums garvārtiem. Pēdējā laikā sāk sašķobīties šajā gadā, bet te ļoti labs moments ir viens no tūs distances. To jādevītniekā tēmēja Adams Marhijevs 15. Minūtē. Perfekti. Savaļnieks iemet bumbu spēlē un zem sevis pavēl bumbu ļoti viegli no ceļa novāc. Tutu, 25 gadus veco brazīlieti un ļoti tas komandai. Iespēja, kas zina izvirzīties vadībā. Pies pa vārtiem un ceļies pa vārtiem, bet skādi tā, ka netrakaļ. Jānis Ikaunieks pamāt, ka varētu piespēlēt uzreiz, tagad to nedara. Patals sities un meklē tālo vārtu stūri. Jānis Ikaunieks 24. Minūtē aizsit šoreiz garām. Viņš ļoti ražīgs šajā Eirokausa sezonā ir bijis. Starp citu, vārtu taisnstūrī 5 reizes trāpījis Jānis Ikaunieks šajā līgas fāzē. Viņš ir viens no ražīgākajiem, nadzīgākajiem sitējiem pa vārtiem un arī pretstāti ir uzdevuma augstumos. Tikai Ferencvaroša Ungārijas komanda vairāk veikusi izlabojumus šajā turnīrā 45 kā RFS. Pirmais puslaiks ir galā 0-0 RFS pēc pusceļa šajā mačā, kad esam sasnieguši ekvatoru. Ir līdzsvarā ar Vācijas futbolu. Pusceļa pozīcijā. Hugo Larsons iesaistīsies spēlē, bijušais Malmes futbolists, kurš pagājuši. Kā jau to varēja gaidīt? Es pat godīgi sakot gaidīju mazliet lielāku Aintraka pārsvaru, bet ir tā kā ir. Un te sities pa vārtiem diezgan bīstams. Stūras sities būs pie RFS. RFS izpildījumā ļoti disciplinēti pagaidām spēlē Latvijas čempionu vienība. Un šeit ļoti bīstams moments un vajadzētu būt aizmugrēji. Jā, redzam, ka laukuma tiesnes Allards Lindhauts paceļ roku augstu gaisā, izstiepjas to pretī debesīm. Un arī asistents ziņo, ka ir bijis aizmugrēji. Skatāmies vēlreiz šo uzbrukumu. Tik tiešām, Tuta bija aizmugrē un pamatot šie vārti netiek ieskaitīti. Bet tāds nepatīkams spiediens otrā puslaika ievedā. Visas nekādas kļūdas, nekādas vaļības nevar atļauties. RFS komanda piespēl otrajā stāvā. Sities no diezgan tuvas distances, bet gan duris redzam vēlreiz. Lūk šī sprauga. Mazliet nokavē savaļnieks šo izskrējienu. Un pēc tam arī NG jau ir sarežģītā situācijā. Ļoti labi NG nospēlēja pirmajā puslaikā vairākas bīstams piespēles gar vārtiem. Viņš apturēja. Šoreiz tas viņam neizdevās, bet viņa klātbūtne piespieda. Bundeslīgas šobrīd labākos vīra šajā uzbrukuma noslēgumā Aintraktas kopietnu RFS pretestību. Un tas ir tas, par ko RFS sirdi RFS komandai no tā nepaliek, ka tāds spēlētājs kā Igo Ekitikēnāk laukumā. Bijušais Paris Saint-Germain spēlētājs un moments! Ai, kas par iespējas varēja iesist. Ļoti labi ar žestu viņš parāda aizmugrē, varētu būt, ka nebija. Savaļnieks un šeit rupi kļūdās aizsardzībā. Kāda iespēja futbolistam, kurš kādreiz bija malējs pussargs, pat teikt malējs uzbrucējs karjeras sākumā. Valmērā dzīmušais futbolists varēja kļūt par šī mača varonu RFS kreklā. Tuvajā stūrī viņš šita. Kevins pamat kodoklu līdzekļiem jau izaudzis līdz vairākiem desmitiem, kas Latvijas apstākļos ir diezgan solīdi, bet te izbraukumā vairāki simti. Līdz te ir klāt. Zelenkovs netiek pie bumbas un pārkāp noteikums. Diemžēl pagrūž ar rokām no aizmugras Sāncens Dmitrijs Zelenkovs lūka. Šodien ir 15 grādus silts, ļoti patīkami apstākļi, bet katrs sitiens ir vērtība. Piespils Saluvārds stāvo pat tālāk un par laimi mums tālāk. Nevar uzreiz sist pa vārtiem. Larsons lauž sodlokumā, Lipušķeks tiek līdzi, būs stūras sitiens. Labāk tā nekā Traps glāba. Savaļnieks ļoti jaudīgi spēlē otrajā puslaikā. Ar savām uzbrukošām īpašībām un Lipušķeks izsit bumbā.
Paničam jāsniedz atpakaļ aizsardzībā. Smagi, kājas, soļi Paničam. NG. Nenokontrolēja bumbu Mbimbe pēc uzmaiņa. Tikai bija gatavs triekt bumbu tīklā, bet patiesībā es pakritizēju. Puķis tāds ir arī Matanovičs un Uzuns. Arī Mbimbe. Viņam spēle ir beigusies. Ļoti bīstams uzbrukums. Larsons un, diemžēl, bumba ir vārtos. Centra pussargs Larsons. Zviedrs, kurš nāca laukumā, iesit vārts 79. Minūtē un iespējams izrauj uzvaru Eintracht komandai. Milzīgs troksnis šobrīd ir šajā Deutsche Bank Park stadionā. Nav iespējams burtis sevi sadzirdēt. Lūk, pamests viens šeit starp diviem spēlētājiem. Un šeit Lipušķeks netiek līdz ātrumā. Un ļoti precīzi tālajā stūrī trāpa Larsons. Apskaužama juvelier cienīga precizitāte. Perfekts sitiens. Un neko tur pretī likt nav iespējams. Žēl, 20 gadus vecais Larsons, Zviedrijas izlases futbolists, kurš tikko palīdzēja Zviedriem sakaut Igauņus UEFA Nācija līgā ar 3-0 un arī spēlēja pret Slovākiju 2-2 nešķirtā oktobrī iesit vārtus, ko viņš nebija saviniekam divi izskrējieni. Pret vārtsargu ir bijuši viņa šajā līgas turnīra sezonā. Un te viņš pie rezultatīvas piespēles varēja tikt perfekti spēlēm ar Hijos un pārliktas. Sagaid šo bumbu. Te Kevin Strapsis izsazem pārlikt, neko nebūtu spējis glābt. Viņš bija jau ietupies ceļgalos, tik spēcīgi sitienu atvērt. Jā, Larsons tieši pēc marmūšas piespēles. Matķenī pietrūkst. Liek kavēt šo sitienu. Lūk, kā priecājās Eintracht. Guadio atstāja laukumu un Elvis Stuglis nāks laukumā. Odišārī arī spēle beidzas. Mārtiņš Čigurs arī iesaistās spēlē. Turnīrā dodas paspiest roku. Treneri viens otram. Viktors Moros, protams, sarūktināts. Varēja vairāk. Varbūt vajadzēja vairāk, bet nav iemesla kaunēties. Bundeslīgas komanda 4. Minūti un rupjo kļūdu. Kopumā diezgan daudz momentu, es teiktu, RFS komandai. Diezgan maz Frankfurtei. Bet vienu savu lielisko momentu viņi izmantoja. Marmuš piespēlē Larsonam 79. Minūtē. Un viņš ar izcilu precizitāti tālajā vārtstūrī nogādā bumbu. Un burtiski izmantoja.